Re, viss ēters ir te! Mākslinieka Andra Eglīša Savvaļā ir iespējams justies brīvam. Var staigāt basām kājām, var staigāt gumīniekos, var doties mežā un tagad varēs arī baudīt mākslu. Lūk, tajā pelākajā kubā, kas būs pirmā mākslas galerija Savvaļā. Zem jumta. Savvaļa ir procesāls notikums, kuru var piedzīvot atbraucot uz mākslinieka Andra Eglīša izloloto vietu mežonīgā dabas teritorijā Vidzemē, starp dūķiem un jaundrustiem, kur šogad tiek atklāts glezniecībai veltīts izstāžu paviljons, pelēkais kups un grupas izstādes skits. Viena no pamatdomām bija, ka šī būs tāda izstāžu zāle ar lielisku virsgaismu, ideāli piemērota glezniecībai. Kā jau mēs pagājušajā gadā ievērojām, ka brīnumi notiek tad, kad cilvēki te atbrauc un kādu laiku uzturās un padzīvo un nevis izdomā kaut ko ārpus Savvaļas un tad atbrauc un uzstājas, bet vairāk uz vietas kaut kas rodās. 24 stundas, 7 dienas nedēļā te var ierasties ik viens, lai justos savā vaļā un aplūkotu brīvā dabā izvietotus mākslas darbus, kas atrodas plašā teritorijā pļavā, mežā uz ūdens. Pērni te izveidota maigo svārstību pļava, bet šogad to pirmā iekštelpa izstāde. Ir jāizveido izstādi pēc būtības negatīvā telpā, kura no vienas puses nav gatava, bet no citas puses ir gatava vienmēr jebkurā stāvoklī, jo pelēkais kups pats par sevi ir mākslas darbs. Mēs arī paši ar savām rokām būvējam šo telpu, un tas skits izvēlēts, ka tā ir nomaļa vieta, kur cilvēki aiziet prom no pasaules trokšņiem, lai saklausītu kaut ko svarīgu. Māksniece Sabīna Vernere ir viena no šī gada izstādes dalībniecēm un atzīst, ka Savvaļa ļoti maina cilvēka pieredzi. Viss mainās. Tu paliec tik mazs un niecīgs pret to lielo, perfekto, ideālo, maģiski piepildīto dabu. Tu esi atkarīgs pilnīgi. Šī darba sērija, kas tapa man trīs dienas glaznojot mājiņā uz ezera. Man tā seksualitāte ir mans izteiksmes līdzeklis, mans instruments. Savvaļas arhitektoniskajos procesos nopietni ierauc arhitekts Austris Mailītis, kas būvējis gan lielo pelāko kubu, gan neparastu pirtiņu uz ūdens. Šeit var izmēģināt visādas idejas. Lūk, piemēram, mūsu pirts uz dīķa, kurā tad, kad mēs izņemamies pa tiem dubļiem un lietiem, tur var forši ieejot iekšā, pa tādu vāku iekāpt iekšā tajā dīķa apakšā. Henriks Elijas Zegners vienmēr saka, Savvaļā dzīve ir dzīvojama un māksla ir jēgpilna. Savvaļa ir tēls, kas tajā līdzdarbojas. Vienmēr šeit ierodoties, notiek kaut kas mazliet nenormāls, bet tādā ļoti labā un īstā veidā. Un tad tas atspēlējas uz gan to, kas te tiek uzradīts, gan vispār kaut kādu dzīves sajūtu. Savvaļā dubļus brīda un galvu izveidināja Aneta Lesīte un Ivo Veiss Latvijas televīzija.